Čau! Es priecājos atkal taisīt video. Ir kāda ļoti skaista grāmata. Šajā grāmatā ir citāts. Ja tu kaut ko vēlies, visa pasaule slapeni sadodas rokās, lai tev palīdzētu. Vai tu vari pateikt, kas tāpa grāmatu? Šodien runāšu par trīs tēmām. Kas ir gaismas tīmeklis? Kā tajā atrast sevi? Un kā tajā atrast citus? No sākuma neapsnākt jaunam. Man piedzīva meitiņa. Maza skaista meitene vārdā Marta. Un es esmu ļoti laimīgs tētis. Es priecājos. Viņa ir tik mīļa, tik sirsnīga un tik, teiksim, sēņa ir pats skaistākais mazulis pasaulē. Un es tā brīnoju, ka šobrīd viņai ir dažas konkrētas vajadzības, par kurām es ar sievu kopā varam parūpēties. Un tad mazliet ir viss kārtībā. Viņa laimīgi guļ, mierīgi un izbauda dzīvi. Un domāju, cik reti, ka cilvēkam tāda situācija, ka ir dažas konkrētas vajadzības, un viņš ir laimīgs. Vienkārši tāds prieks viņu skatīties. Nu tā, un tagad turpināsim mūsu galveno tēmu. Katrs cilvēks, kas kādu laiku pavadīs meditācijā, būs sajūtis tādu netvaramu saikni, kas vieno mūs visus. Pirms pāris mēnešiem man atnāca informācija par gaismas apli. Es esmu sācis rīkot pasākumu, kurā mēs dažādi cilvēki sanākam kopā, iepazīstamies, atveramies, sajūtam viens otru, un tad jau mēs varam kolektīvā veidā sākt darbu ar enerģijām. Tas, ko mēs apzināti darbu gaismas aplī, visā pasaulē jau notiek un daudz plašākā apmērā. Cilvēki par to daudz nerunā, un viņi neapzinās, cik ļoti liela ietekme tam ir viņu dzīvēs, cik liela nozīme tam ir. Man nācās atrast vārdu, kas apzīmētu šo kopējo savienojumu. Un atnāca salikums – gaismas tīmeklis. Tas ir ļoti, ļoti skaists salikums. Man viņš ļoti labi iet pie sirds. Un es esmu izveidojis jaunu YouTube kanālu, nosaukt šajā vārdā, kurā es ar jums dalīšos ar savu redzējumu. Tāpat arī tas paredzēts priekš intervijām, kur skaisti cilvēki var parādīt arī savu perspektīvu. Vēl pēdējā laikā man ieptikasies ir 3D modelēšana. Es saprotu, ka tas, ko es redzu, tas, ko es jūtu, es spēju tās lietas ielikt 3D animācijā un tādā veidā nodot jums daudz labāk. Man bija liela sajūta, kad to sapratu, jo iepriekš es varēju lietas nodot ar vārdiem, dažreiz ar bildēm, bet šāda 3D pasaules izveide un attālošana, un pat animēšana, tas ir kaut kas ļoti, ļoti unikāls. Un man prieks, ka tas ir atnācis pie manis. Doma, mani draugi, ir ļoti vienkārši. Ja tu esi tu pats, šeit un tagad, tu esi gaismas tīmeklī. Ja tu esi prātā, ja tev priekšā ir maska, ja tu nevēlies sevi skatīties, tad tu esi mazāk šajā tīmeklī. Man ļoti patīk indiešu sveiciens, tas namaste. Tiešajā nozīmē, ja es tev paklanos, bet sanskritā to bieži tūko, kā gaisma manī atpazīst gaismu tevī. Un mans liekas, nu, ļoti skaisti. Pasaulē ir cilvēki, kuri ir ļoti skaistas personības. Viņi ar savu esību, ar savu unikālo skatījumu var iedvesmot un iekustināt vispārējos. Daži skaisti piemēri – Vladimira Megrē Anastasija. Tā ir, teiksim, grāmatu sērija, ko Vladimirs sarakstījis, ir ļoti, ļoti skaista, un es noteikti iesaku to izlasīt, ja tu vēl neesi izlasījis. Ļoti daudz cilvēku pasaulē mīla Anastasiju un piedalās viņa sapnī par pasaules pārvēršanu par skaistu paradīzes dārzu. Vēl viens piemērs ir Elena. Viņa veido savu šovu. Un šajā šovā viņi daudz nerunā par
politiskiem notikumiem, viņa daudz nerunā par izglītojošām tēmām. Elena atrod ļoti unikāls cilvēks, un šādā veidā, ar pasākumu, viņa parāda viņas skaistā gaismā un parāda viņu unikālo perspektīvu, unikālo skatījumu. Un tas iekustina tik daudz sirds visā pasaulē. Un viņai sanāk vienkārši fantastiski šajā gaismas tīmeklī atrast citus, izveidot savienojumu un par šo savienojumu nodot savu sirsnību. Tie ir daži spilgti piemēri, kas ļoti labi izmanto gaismas tīmekli. Mazs bērns, kad viņš piedzimst, viņš ļoti spēcīgi ir savienots šajā gaismas tīmeklī. Viņš jūt sevi, viņš jūt apkārtējos, viņš nemelo par to, kas viņš ir, un viņš to, kas viņš ir, viņš ļoti spēcīgi pauž visā pasaulē. Bet pienākās brīdis, kad bērns tiek pārliecināts, ka viņš nav gan labs, ka viņam jābūt citādam. Un šajā brīdī viņš sāk veidot savu jauno mākslīgo identitāti. Un šajā brīdī viņš iepazīst arī citu maskas, citu mākslīgās identitātes. Paskatīsimies kopā jautru prezentāciju. Ego ir ļoti interesanta parādība, taču tā traucē mums izveidot savienojumu. Tāpēc palūkosimies, uz kā ego balstās. Ego balstās uz alkatības un bailēm. Prezentācijā esmu atzīmējis to kā vienu elementu, jo tas ir viens un tas pats, tikai ar pretējām polaritātēm. Tas balstās uz esošās situācijas nepieņemšanu. Alkatības vietā mēs varētu likt arī vēlmes, baiļu vietā mēs varētu likt arī neapmierinātību. Tā būtu tieši tāpat enerģija, tikai mazākā intensitātē. Skatāmies tālāk. Alkatība bailes balstās uz vērtēšanu. Tas ir, vērtēšana varētu saukt ir par tiesāšanu. Vērtēšana ir tāds solis, kurā tiek noteikts labais un ļaunais, pareizais, nepareizais, noderīgais, nenoderīgais. Alkatība bailes nevar eksistēt bez šīs vērtēšanas. Skatāmies tālāk. Salīdzināšana. Ja ir divas dažādas lietas un tu viņus salīdzini savā starpā, tu esi šajā solī, un tas ir pamatsolis, kas nepieciešams, lai tu varētu novērtēt, kas ir labāks, kas ir sliktāks. Skatāmies tālāk, un mēs esam nonākuši pie dalīšanas. Dalīšana ir pati piramīdas pamatne, un tas ir pats pamats prātam. Prāts nevar eksistēt bez lietu dalīšanas. Un tāpat arī viss, kas ir piramīdā augšā, virs šī dalīšanas, tas nevar eksistēt. Dalīšana patiesībā ir ļoti interesants koncepts, kura un atrodas intuīcijā, būs grūti saprast, kāpēc cilvēki vispār dala lietas, jo tas ir neloģiski un to pat nevar darīt. Bet, ja tu esi prātā, bez lietu dalīšanas vispār neko nevar iesākt, tāpēc tev nāks to darīt. Un no tāds zinās vispārējais pārējie prieki. Tagad paskatīsimies, kas notiks, ja izdomās atstāt savu ego. Tas skaisti šķīst mazās gabliņos un grīdus. Bet kas notiek pēc brīža, virs alkatības atkal parādās ego. Un tas ir tikai loģiski, ka no viņa tik vienkārši nav tikt vaļā. Kamēr tev ir alkatība un bailes, tu nevarēsi pieņemt savu personu, kādu tu esi šobrīd. Līdz ar to tu veidos jaunu ego, kur tu spēsi pieņemt. Skatīsimies tālāk, kas būs, ja tu strādāsi ar alkatību un bailēm. Redzam, ka alkatība un bailes skaisti drūp mazos gabaliņos un krīt zemes. Bet paiet brīdis un atkal tie ir parādījušies augšā. Kamēr te vērtēšana, būs lietas, kuras tev patiks, kuras tev nepatiks. Būs lietas, kuras tev būs noderīgas, kuras nebūs noderīgas. Un no tā dzimst alkatība un bailes. Un no tā dzimst savukārt ego. Tāpēc ar to vien nepietiek. Tagad pasīsimies, kas notiks, ja apzināsimies vienotību un redzēsim prāta dalīšanu kā to, kas tas tiešām arī ir. Ai, cik skaisti viss brūk kopā. Man tāpat izskaidrs, kā lietas brūk kopā. Un kā redzam, nekas vairāk neceļās.
piramīdas pamats ir sagrauts, un ego un visam pārējiem vairs nav kur atrast. Jautri, ne? Jo spēcīgāks būs tās savienojums ar gaismas tīmekli, jo vieglāk tu varēsi saistēt citus. Un savukārt, jo otrs būs vairāk šeit un tagad, jo otrs būs vairāk viņš pats, jo spēcīgāks starojums laidīs pasaulē. Tas tā kā raidītājs un uztvērējs. Ja ir ļoti spēcīgs raidītājs, pietiek ar mazu uztvērēju, lai izveidotu savienojumu. Savukārt, ja raidītājs ir vājš, tad vajag būt ļoti jūtīgam uztvērējumu, lai izveidotu savienojumu. Mērķis ir, lai kaut vai vienu sekundi viņš jūtas kā pilnīga, kā skaista, kā radoša būtne, kura ir laimīga par to, kas viņa ir. Ar vienu sekundi pilnībā pietiek, lai tu varētu sajust viņa būtību, lai vari izveidot šo savienojumu, un ja es vienreiz izveidoju savienojumu, ar to pietiek. Na, ja viņš pēc brīža, kaut vai pēc dažām sekundēm, pilnīgi iegrimst savās darba problēmās, tu viņu jau esi sajūts, un tu vari turpināt šo savienojumu. Man patīk uzdot cilvēkam jautājumus. Piemēram, ja tu varētu šobrīd būt jebkur pasaulē, ja tev būtu bezgalīgi daudz naudas, ja tev būtu bezgalīgi daudz iespējas, un tev nebūtu nekādu pienākumu, nekādu prasību no ārējās pasaules, kur tu būtu un ar ko tu nodarbotos? Lai cilvēks šo atbildētu, viņam vajag sajust sevi šādā situācijā. Ja viņš sajust sevi šādā situācijā, šī situācija staro laukā pa viņa enerģētisko lauku, istabā, un tu esi spējīgs to sajust. Un te ir svarīgi sajust, vai atbildi nāk no trūkuma, vai atbildi nāk no pilnības. Jo, ja atbildi nāk no trūkuma, tas, ko viņš izpaudīs, tas nebūs viņš pats, tas būs trūkums. To var sajust diezgan vienkāršā veidā. Ja tu jūti, ka cilvēks kļūst gaišāks, ja tev viņu vaibes sāk likties kā pazīstamāki, ja tev liekas, ka istabā viņš sāk mazliet starot, tas parasti nozīmē, ka viņš runā no pilnības. Teiksim, pasīsimies vienu piemēru. Tu cilvēkam prasa šādu jautājumu, kur viņš gribētu atrasties. Viņš atbild, ka viņš gribētu atrasties uz konkrētas skaistas salas un dzīvot ar savu mājā. Viens variants ir tāds, ka viņam tiešām padara laimīgu dzīvot šādā izolētā vietā pie dabas. Otrs variants ir, ka viņš ļoti, ļoti noguris no cilvēkiem, un viņš grib, lai viņam liek mieru. Ja tas ir otrais variants, tad tas joprojām neatspogļos viņa personību. Gaismas aplī, kur mēs bijām, es mēģināju saist vienu cilvēku. Man uzreiz tas nesanāca, tāpēc es centos palīdzēt viņam jautājumiem. Es viņam prasīju. Ja viņš varētu šobrīd darīt pilnīgi jebko, ja viņam būtu pilnīgi visas iespējas, ko viņš darītu? Viņš man atbildēja, ka viņš gribētu izprast konkrētas lietas, viņš gribētu izveidot konkrētas savienojumus ar kaut kādām enerģijām, un viņš gribētu piedzīvot kaut kādas konkrētas lietas. Un es klausos, bet es joprojām nejūtu to, ko es gribu sajust. Es redzu tā kā tas, kas trūkums. Viņš grib saprast lietas, jo viņš nesaprot, viņš grib piedzīvot, jo viņš nav piedzīvojis. Un es viņam prasu tālāk, un vienā brīdī es sapratu, ka tas, kas viņa personība, ir jauna lietu atklāšana. Tātad, pat ja viņš visu būtu saprats, pat ja viņš visu būtu piedzīvojis, viņš gribētu atrast jaunu lietu, ko saprast, jaunu lietu, ko pētīt. Un tajā brīdī man atnāca tas savienojums, ka viss kārtībā. Paldies par klausīšanos. Laimes jauks pieredzes!